Populārā sociālo tīklu vietne Facebook, kas jau vairākas nedēļas ir visas pasaules mediju redzeslokā datu noplūdes skandāla dēļ, šodien gan Latvijas valdības pārstāvjiem, gan KNAB vadībai solīja ciešu sadarbību. Pēc tikšanās KNAB vairs neapsver jautājumu par Facebook bloķēšanu pirms vēlēšanām. Turpina Zando Zobalodi. Uz tikšanos ar valdības pārstāvjiem bija ieradušies divi Facebook reģionālās pārstāvniecības darbinieki no Berlīnas un Varšavas. Šī nebija pirmā un pavisam noteikti nebija arī pēdējā tikšanās. Premjera padomnieku jautājumu lokā bija Latvijas amatpersonu, kā arī valsts iestāžu profilu drošība. Šajās dienās vairākas sociālās vietnes Facebook lietotāji saņēma ziņas no prasmīgi viltota ekonomikas ministra Arvila Ašerādena profila. Profilu lietotājs sliktā latviešu valodā piedāvāja naudas aizdevumu. Komentāros varēja lasīt, ka līdzīgi piedāvājumi saņemt arī no bijušās premjeras Laimdotes Straujumas Facebook konta. Valdība atzīst, ka šis ir viens no vairākiem pēdējā laikā novērotajiem incidentiem. Konkrētajā gadījumā, zazinoties ar Facebook reģionālo centru, stundas laikā viltus profils ticis likvidēts. Mēs nevaram sagaidīt, ka Facebook pats skatīsies visos savos miljardos lietotāju, vai gadījumā tur neparādās kaut kas ļoti līdzīgs vai nedublēs. Tas ir tas mūsu mājasdarbs, kas mums ir jāaizdara. Apmierināts par tikšanos arī KNAB priekšnieks Jēkabs Straume. Biroja interesēja priekšvēlēšanu aģitācijas apmaksātāju sociālo tīklu vietnēs, ja tas tiek darīts. Straume arī pauda optimismu par iespējām apturēt priekšvēlēšanu kampaņas, kas pārkāpušas aģitācijas likumu. Sarunas bija ļoti veiksmīgas, ļoti pretinākoši ir Facebook pārstāvi. Viņi izprot, viņi patiešām izprot, viņi saprot, jo un kaut galā ne jau Latvija unikāla ar savu situāciju vēlēšanu kontekstā. Tikko bijušas vēlēšanas Ungārijā, Vācijā, Francijā, nu tur Facebook ir jau strādājis. Jēkabs Straume norādīja, ka visticamāk šī nav pēdējā tikšanās ar Facebook. Jaunu tikšanos esot iespējams noorganizēt ar vienu e-pastu, telefonu zvanu vai videokonferenci. Zando Zolbalodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.